Man šķiet, ka es tik ļoti gribu dzīvot, ka man bija bail no tā, ka tas var viss beigties. Un tā motivācija radās no tās domas, ka šobrīd man ir ļoti daudz. Šobrīd es esmu pati uzvarētāja. Un to zaudēt ir man lielākā baila. Laikam man nav nemaz bijusi tāda dzīve pirms, jo tad, kad es piedzimu, tad, ja tā var teikt, man dzīve pirms bija tieši 3 mēnešus. Man dzīve ir bijusi visu laiku, tā teikt, pēc. Un brīdi sākās ar pirmo onkoloģiju, kas tika atklāta man mazāk kā gada vecumā, un ar to viss sākās. Onkoloģija parasti ir vecākiem cilvēkiem, jā, taču kādēļ tas notika ar mani, tas ir neatbildams jautājums, jo sākotnēji neviens neticēja, ka man ir onkoloģija, līdz un mamma mani aizveda, viņas studēja ārstos, un viņa mani aizveda pie savas pasniedzējas, un viņa atklāja to, viņa noteica to, kad man iespējams ir onkoloģija. Cik viņa man ir stāstījusi, viņa ļoti sev vainoja par to, ka viņa kā ārsts nav to pamanījusi. Un jā, viņa jutās ļoti iztukšota, jo kas gan viņas vārdi, kas gan viņa ir par ārstu, ja viņa nevar atklāt savai meitai audzēju. Un tajā laikā šī ārstēšana nebija tik attīstīta kā šobrīd. Man laida visu, ko tajā laikā varēja salaist. Man bija gan operācija, gan ķīmijterapija, gan starošana. Un pēc visiem šiem aktivitātēm man kļuva labāk. Tālāk viss attīstījās it kā labi, bet katrai labai pusē ir arī sava sliktā puse. Un katra ārsta iejaukšanās atstāja sekas uz citiem orgāniem, līdz ar to šajā gadījumā ķīmijterapija atstāja sekas uz sirdi. Un man attīstījās ļoti smaga sirds mazspēja. Un tālāk dzīve sākās ar to, cīņa ar to. Ar sirds mazspēju sirds mazspēja ir 4 pakāpes. Sākotnēji man bija tā kā mazāka, un ārsti domāja, ka ar zālēm tas viss tā kā ar zālēm un ar manu augšanu tas viss tā kā mazināsies, bet notika tieši pretēji. Tā sirds mazspēja kļuva arvien stiprāka un nejaukāka. Līdz ar to man bija 4. pakāpes sirds mazspēja. Un tā ārstēšana notika tāda, ka katru pavasari man kļuva slikti. Un katru pavasari mēs devāmies uz slimnīcu, kurā man laida zāles un centās mani pumpēt uz augšu. Sapumpēja, sadabūja pie dzīvības, atkal izlaida ārā. Dzīvojām uz tādām neziņu bailēm par to, kā būs rīt. Tas ļoti ietekmēja manu ikdienu. Sākot ar to, ka man bija ļoti grūti eksistēt, ja tā var teikt. Es ļoti, ļoti ātri piekusu. Iedomājieties, ka motors nestrādā. Un man reāli motors nestrādāja. Man bija ļoti grūti uzkāpt pa kāpnēm. Man bija ļoti grūti pārvietoties pa istabu. Visa, kāda man ikdiena bija sastāvēja no dīvāna gulēšanas, filmu skatīšanās un nedaudzēšanas. Tajā laikā zirgi vēl nebija tik ļoti man aktuāla tēma, jo es dzīvoju tajā brīdī tā kā laikam priekš sevis, priekš izdzīvošanas. Un katrs mazākais nieks man iepriecināja. Man patika zirgi, bet tā kā man bija sirds mazspēja, pēc papīriem ir teikts to, ka ar sirds mazspēju nedrīkst kāpt zirga mugurā. Tajā laikā mēs atklājām vienu sievieti, kura atļāva man uzkāpt zirgos. Un tas bija man tāds prieka mirklis. Bet tajā brīdī man vēl zirga nebija, kā man dzīve.
tā kā man notika insults, es iekritu milzīgā depresijā un es devos pie psihologiem un visi psihologi tā kā teica to, ka man viss ir labi, bet viena psiholoģa Vaivaros man lika uzzīmēt kaut ko, ko es vēlos. Un es uzzīmēju vienredzi, kura raks ir tā kā pavērsts pret mani, un es baroju viņam burkānu. Un pēc tā zīmējuma šī psiholoģa teica to, ka mums vajag zirgus. Un kopš tā laika es lēnām garām sāku meklēt zirgu. Es meklēju, sākotnēji mēs dzīvojam Saulkrastos, tur ir tāds stālīts kroņi. Un palēnām es tur sāku ar zirdziņiem darboties. Tagad jau tas ir kā sports. Nu kā sports, tas kļuva pēc sirds transplantācijas, tad, kad es varēju, tad, kad man bija spēks, tad, kad man bija iekšā motors jauns, tad man parādījās dzīves griba, un tad es atradu, kur to dzīves gribu pielietot. Tajā brīdī, kad ja man nebūtu uzveikta operācija, man bija teikts, ka man ir pusgads, ko dzīvot. Es jau, man šķiet, divus gadus biju iestājusies šajā gaidīšanas rindā, un sagaidījām. Protams, katra sirds transplantācija ir, katra transplantācija, kā pat pa sevi, ir bīstama iejaukšanās, taču man laikam nebija citas opcijas, kā vienkārši mēģināt un darīt, jo tajā laikā nebija ko zaudēt. Jā, līdz tam brīdim es biju pirmais bērns Latvijā, kuram veica transplantāciju. Latvijā ārstiem nebija arī pieredze ar to, tā ka visi bija nedaudz nobijušies, bet man vienkārši nebija cits varianti. Kad es pamodos pēc transplantācijas, pirmais, ko es vēlējos, ir ēst. Jo pirms transplantācijas man, kā jau minēju, man nebija šis motors, un man bija arī grūti ēst. Ēst ir kā tāds darbs, un es ļoti vāja. Ļoti maz spēka, ļoti maz svarā. Un pēc pamošanās es ļoti gribēju ēst. Tā bija mana pirmā tāda doma, ka vajag. Un tad sākās man lielā ēšana. Pēc ēšanas es sāku atlapt, es sāku interesēties par dzīvi, es sāku interesēties par cilvēkiem, par draugiem. Un tā arī tā dzīve sāk iet uz priekšu, sāk iet uz augšu, beidzot. Man parādījās tāds, kad es varu, ka es beidzot varu dzīvot, nevis tāds, ka es nevaru, jo visu dzīvi ir bijis, ka nevar. Un kad ir jādara tas, ko tu vari, tagad šobrīd es beidzot varu darīt to, ko es gribu, nevis to, ko es varu. Un līdz ar to tā interese par dzīvi radās visādās jomās. Es sāku dzīvot viena pati no vecākiem. Es noliku mašīnas tiesības, es iegādājos savu zirgu, es sāku strādāt. Šobrīd es dzīvoju kā normāls cilvēks. Šobrīd veselība ir ļoti laba. Šobrīd es esmu savas veselības augstākajā punktā. Es jāju, es trenējos, es eju uz fiziskajiem treniņiem. Un lai attīstītu savu mērķi, lai tiktu līdz savu mērķim, ir jābūt augstākajā formā. Ir jānovērtē. Ir jānovērtē viss, kas jums ir un kas nav. Jo tad, kad jums nav, tad jūs zinat, kā var būt. Un tad, kad jūs šajā dzīves zemākajā posmā, tad jūs zinat, kā var būt, kad ir augstākais posms. Mērķi un sapņi ir vienkārši dzīvot. Izbaudīt katru dienu, jo es zinu, kā tas ir, kad tu vari, kad tu mosties un tu nezini, kā tas ir, kā būs šodien. Tāpēc katra diena jādzīvo kā atsevišķi, lai arī cik banāli tas izklausītos, bet es zinu, kā tas ir. Jā, ar depresiju es tiku galā, pat ar sevi, protams, ar palīdzību, ar tuviniekiem, ar draugiem, bet jā, no tās bedres es izrāpos.
no ik vienas dzīves bedres esmu izrāpusies. Tāpēc, ka man šķiet, ka es tik ļoti gribu dzīvot, ka man bija bail no tā, ka tas var viss beigties. Un tā motivācija radās no tās domas, ka šobrīd man ir ļoti daudz. Šobrīd es esmu pati uzvarētāji. Un to zaudēt ir man lielākā baile. Man nav bijis tādas iespējas, kur man ir dota izvēle. Ir jā, protams, izvēle, bet izvēle taisīt transplantāciju vai netaisīt. Nu, tā ir diezgan paša, protams, izvēle. Un es nenožēloju neko. Ja es būtu izdarījusi kaut ko savādāk, es nebūtu šeit, kur es esmu. Un man ļoti apmierina, kur es esmu šobrīd. Es pārsvarā cenšos savu ikdienu piepildīt, lai nav šie tukšie brīži, kuros nāk šīs domas. Bet es cenšos ar viņām tik galā, jo es cenšos viņus neignorēt, jo lai tiktu ar viņām galā, ir viņām jāstājās ceļā. Un es mācos viņām stāties ceļā. Protams, man arī dažreiz aizmirstās novērtēt šos sīkumus. Bet tad man dzīvē vienmēr ir tāds, es ticu Dievam, un man vienmēr liekas tāds, ka Dievs man atgādina, kad, hei, Alis, tu atceries, taču varbūt arī sliktāk novērtē šodienu. Un tad man ir tāds, pareizi. Un es domāju, ka tas ir normāli, ka ne katru dienu tu spēji novērtēt, bet ir jāmāk priecāties par, ir jāmeklē šī te laime katrā sīkumā. Mazāk raizēties, ko es pati mācos. Dzīve tev tāpat tās piespriedīs to, kas tev ir lemts un kam tu esi gatavs. Un mācies dzīvot. Es esmu laimīga visās jomās. Es esmu laimīga, jo man ir ļoti labi draugi. Es esmu laimīga, jo man ir ļoti laba ģimene. Es esmu laimīga, kad es varu dzīvot.